Tātad par Latvijas uzņēmumiem un Latvijas uzņēmumu sadarbību ar darbiniekiem, par informēšanu un konsultēšanos. Latvijā lielākā daļa, protams, skaitās mazie un vidējie uzņēmumi, tādā izpratnē, kas ir, teiksim, pasaulē vai ārpus Latvijas, kur tas uzņēmums, kas Latvijā ir mazs, citur pasaulē, kas Latvijā ir liels, citur pasaulē varbūt viņš skaitās pavisam neliels uzņēmums. Tātad par informēšanu un konsultēšanos uzņēmumos ir gan labi, gan slikti piemēri. Protams, tur, kur uzņēmumā jau sen pastāv labas tradīcijas, pastāv arotbiedrības organizācijas un darbdevēji ir pieraduši, ka darbinieki ir cilvēki, kas kopā ar viņiem rada kaut kādas vērtības, lai uzņēmums augtu un attīstītos, šī informēšana un konsultēšanās ir pietiekoši labā līmenī. Bet tad, kad rodās jauni uzņēmumi, tad arī ir jauna pieredze un varbūt ir iespējas vēlēšanās un iespējas vispirms izveidot uzņēmumu un pēc tam domāt par to, kādā veidā jāveido attiecības ar darbiniekiem. Vienā otrā veidā šīs lietas klibo. Mums ir bijuši arī tādi uzņēmumi, kas ir apvienojušies valstu starpā, un tad, diemžēl, ir sliktā pieredze, kad bieži vien kādā no valstīm, pieņemsim Latvijā, šis uzņēmums zaudē ļoti daudz darbinieku, ražošana tiek pārcelta uz citu valsti, un Latvijā paliek tikai pārstāvniecība. Ja šīs lietas netiek iepriekš izrunātas, tad tas ir šoks darbiniekiem, un darbinieki vienkārši paliek bez darba, un ar minimāliem līdzekļiem, ko paredz darba likums, Latvijā aiziet no darba tirgus cita jauna darba meklējumos. Tur, kur šīs lietas ir iepriekš ļoti labi nostādītas, piemēram, mums ir bijis piemērs ar skandināvu uzņēmumu apvienošanos un ražotnes likvidēšanu Latvijā, tad šis process ir diezgan ilgs, konsultēšanās bija pamatīga. Mēs no visiem aspektiem, gan materiālā, gan morālā, gan no darba zaudēšanas aspekta, tika izrunāts ar darba devējiem, ar nākošo jauno uzņēmumu, kas pārņem šo ražotni. Tika veiktas daudzas konsultācijas, un galu galā tie cilvēki, lai gan viņi zaudēja darbu Latvijā, viņi saņēma labu materiālo kompensāciju, konsultācijas par iespēju apgūt kādu papildus profesiju, daudzas citas lietas, un viņi neteiksim, ka palika apmierināti, bet katrā ziņā viņi nebija tik nomākti, kā tas daudz viet mēdz būt, kad šāda veida informēšana un konsultēšanās notiek vai nu steigā vai vispār nenotiek un netiek izrunātas lietas, ko tad darbinieks darīs pēc darba zaudēšanas. Tāpēc es uzskatu, ka šīm lietām ir ļoti liela nozīme. Arī Latvijas likumdošanā, darba likumā tas ir ļoti labi iestrādāts un paredzēts. Diemžēl tā izpratne par to, ko nozīmē vārds konsultēšanās, dažviet ir stipri tāda elementārā līmenī, un nevienmēr darba devējs, pieņemsim, izprot ar konsultēšanos iespēju konsultēties ar vienošanās panākšanu par kaut kādu jautājumu. Darba devēji dažviet izprot, ka konsultēšanās tas ir viņa lēmuma paziņošana darbiniekiem. Un, diemžēl tas nav pieņemams mums kā arotbiedrībai.
Bet visā visumā lietas vairāku gadu garumā iet uz labo pusi, es uzskatu, ar vien lielāka izpratne ir gan no darbinieku, gan darba devēja puses, un darbojoties pie darba likuma, atkal un atkal grozījumiem Latvijā, šīs lietas tiek ļoti stipri izrunātas un pie kaut kādas vienošanās mēs vienmēr nonākam. Cerams, ka ar vien labākas un labākas šīs vienošanās tiks panāktas, lai Latvijā gan uzņēmumi strādātu labāk, gan darbiniekiem līdz ar to būtu labāk.